Re, viss ēters ir te! Šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums vietām, pavisam nelieli sīgi nokrišņi. Šur tur smidzinošas lietus, atsevišķās vietās arī slapšs sniegs. Un, kā jau minēja, valsts austrumos galvenokārt latgalēgais temperatūra ap nuli, nedaudz zem nulis un uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Kurzemē šobrīd gaisa temperatūras vārstās no plus 2 līdz plus 5 grādiem. Piekrastē pastiprinājies ziemeļa austrumu vējš līdz 10 metriem sekundē. Dienas laikā, it sevišķi dienas pirmajā pusē vēl mākoņu būs visai daudz, bet dienas gaitā vietām debesis arī skaidrosies. Sīki nokrišņi ir gaidāmi vietām ziemeļu kurzemē un arī ziemeļu vidzemē, bet tas būs galvenokārt smidzinošas lietus. Valdošais būs austrumu vējš, kas vakarpusē pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē un gaisa temperatūra kurzemē plus 2 plus 4 valsts vidienē plus 2 plus 3 valsts austrumos dienā gaisa temperatūra no 0 līdz plus 3 grādiem. Noteikti iesaku saģērties arī nedaudz silti.